Redzījums nāca TV, kārt jau reiz ir izlīdz ārā no savas studijas. Braucām cauri Lielvārdei, iebraucām iedzert kafiju, ļoti jaukā kafēnīcā, un satikām divus brāļus, kas ir kafēnīcas, tā kā teikt, šefi. Aldis un Māris ar ļoti skanīgu uzvārdu Lambergi. Lūdzu nejaukt, nevis E, bet Lambergi. Čau, Džeki! Vispār ideja par šito kafēnīcu kā tādu, jo viņi, man liekas, bišķi atšķirās no pārējām. Kā viņi tapa, kā es izdomāju, ka jātais kaut kas tāds? Nu, man jau tā ideja, man liekas, jau no vidusskolas sākuma ir. No desmitās skolas? Nu, jā, skolas laikā parādījās tāda iecera vēlme, ka vajadzētu kaut ko savu Lielvārdē, ka gribētās kaut kādu, nu, kaut ko līdzīgu kafēnīcē. Nezinu, kad Aldis par to sāca, domāju, bija. Man liekas, mums kaut kā paralēli viens otram neko nav stāstījuši, bet tās idejas... tās domas bija tādas. Domas līdzīgas. Bija, jā. Nu, brāļi kā nekā, jā. O, tā, ka tas viss tapa, nu, tomēr, zin kā, brāļiem un māsām raksturīgi strīdēties un kašēties savā starpā. Jūs tā kā viegli nonācāt pie tā kopsācē, ko un kā? Es domāju, ka diezgan viegli, jā. Nu, Aldis vai vairāk vai mazāk ir tāds mākslinieks, kas to dizainu un to visu konceptu redz. Es savukārt, nekā vairāk var pieslēgties pie tām birokrātiskām lietām, pie papīriem. Tā kā tā, papīra galva. Nu, jā, jā. Katrs savu darbu ņemties. Viens otru papildiņu. Vai ideāli. Šitien viss tas interjers, nu man viņš atgādina vienu Rīgas tādu bāru, ja, klubu. Nesauksim viņu nosaukumu, neteiksim, bet tas interjers pats tā doma par to, ka te lielam jūs visi esat paši radījuši. Nekas tāda nav daudz nopirds, viss ir taisīts paši rokām, meistarots. Kā tā? Nebija doma, ka labāk nopērkam visu un miers un sakarinām, kā ir. Un... Nu, tur jau, man liekas, tā ideja, kad nu, cita vērtība, kad paši esam radījuši visu dizainu un priekšmeti un interjers. Jā, un rokraksts varētu arī kaut kur būt manāms, tāpēc, ka mūsu kafēnīca nav vienīgā, kuru mēs esam tā kā izveidojuši un sataisījuši mēbeles vai kaut kādas interjera objektas. Ir jau īstenībā diezgan daudz vietas, kur var redzēt mūsu darbus, nu, vairāk Alda darbus, tieši metāla apstrāde, lampas, galdus un tā tālāk. Principā visi paši rokām malas staukšā. Jā, nu, tas stāsts ir tāds, ka Sijā nodarbojas ne tikai ar kafēnīcu. Nu, kafēnīca ir kā vēl viens paralēls biznes, kā struktūra vienība, ar ko mēs nodarbojamies. Jau labu laiku iepriekš Aldis ir aizsācis uzņēmumu pamatu nodarbošanos, kas ir metāla apstrāde un metāla interjera, eksterjera darbi. Tāpēc kafēnīca ir mūsu albums, kur var atnākt un apskatīties darbus. Un, respektīvi, visu, ko var redzēt metāla apstrādē šeit, ir iespējams arī iegādāties, respektīvi. Vai kaut ko līdzīgi, jo katram individuāli klientam var izstrādāt savu konceptu, teiksim, lampai vai kam. Tāpēc, jā, šeit ir laba vieta, kur var redzēt visu mūsu uzņēmēju darbību, respektīvi metāla apstrāde un kafēnīca. Jā, tu, Aldis, tad pirms tam ir mācījies kaut kur to visu, vai kaut kā tie pašmācības ceļā? Lēnām lokot. Varētu teikt, tā pašmācības ceļā. Tas sākums bija, sāku strādāt pie mākslinieka Armanda Vecvanaga. Tur arī tā kā apgūv. Bet nu, tas jau kaut kā, man liekas, asinīs ir. Vectās kalējs bija. O, tad jā. Tad jāmāc tik augšā. Grazni. Vēl bija tas stāsts tāds, ka kamēr jūs šito visu, visu šito veidojāt lēnām, bija tā noruna laikam savā starpā, kad nedzīsiet bārdas, kamēr nebūs pabeigts tas viss. Tā bija, jā. Nu, es tagad kaut kad nesen tieši vēl paskatījos bildes, nu, briesmīgi jau mēs bijām. Jā, es arī paskatījos tās bildes, nu, pēc tādiem beigiem mežvečiem. Jā, bet ļoti skaists beigās tas stāsts ir izveidojies ar to, ka no tā brīža, kad mēs par to vienojāmies, no tā brīža līdz atvēršanai pagāja, nu, 9 ar kapeikām mēneši. Nu, Jurgam, tas ir tā kā, nu, iznēsāt bērnu, vai ne? Uz vaigiem. Uz vaigiem, jā, bet manuprāt, ļoti skaisti, kad, nu, tas laiks tāds un tieši atvērā un tad tā viss. Un tad tāda publiskā bārdu zīšana nebija? Nē, bija doma, bet
daudz varētu varbūt nesaprast. Kas tur ko nesaprast? Atnāk katrs nogriež pa šipsniņai un beigās skaties nav. Rīgā taču šī džeki, kad piena taisa ir kaut kas tam līdzīgs, man liekas bija, ka nedzinu bārdus, kamēr neatvēr to visu. Jā, tas... tie ir... Draugi. Ah, tad jūs tā kā no viņiem aizgoši to ideju. Īsti nē. Kaut kā neapzināti. Jā, pēc tam, kad viņi redzēja, ka mēs ar bārdiem, tad viņi sāka stāstīt, kā viņi, kā viņi nedzina tieši tā paša iemesla dēļ. Mm-hmm. Mums kaut kā sagāja. Redz, kā pēc ties līdzīgi domājuši cilvēki. Jums vēl bija tā doma, ka tad, kad tas viss tapa, kad, teiksim, tā, ka meklējāt darbinieks, kad jūs bijāt gatavi tā, no ārzemēm saukt mājās līdzcilvēkus, mm-hmm. un tā, ka piedāvāt viņiem darbu uzreiz, lai viņi, tā, ka, nu, ko tur ārzemēs, brauciet pie mums. Kā tur veicās, izdevās kādu dabūt? Nu jā, īstenībā mums viena no viesmīlēm, kas šobrīd gan ir bērnu kopšanas atlienājuma, mm-hmm. bet pie mums strādā, ir Latvijā. Un, jā, jūs viņi tā kā no... Un strādā pie mums, jā, bet pavāriņš, kur mēs gribējām, ar kuru bijām uzsākuši pavāriņš, sāriņš, tas maziņš tas? Mazais pavāriņš. Pavārs ir atbraucis, diemžēl nestrādā pie mums, bet ir super, ka ir Latvijā, ir dabūjis labu darbu un strādā. Jā. Šobrīd ir vakances izsludināts, mēs aicinām darbā jaunas cilvēkus, un tieši cilvēki nezinu, vai iespaidojoties no tā mūsu skaļā paziņojuma, ka mēs tagad līdz cilvēkus velkam atpakaļ no ārzemēm uz Latviju, bet ir iesūtīti pāris CV, kas ir tieši ārzemēs strādājuši cilvēki. Tad viņi ārzemēs esot, faktiski ir uzzinājuši, ka jūs meklējat darbinieks un tā kā ir gatavi atbrīzties. Jā, nu sociāli tīk, jā. Un tad sūta CV. Un ne vietējie, ne lielvārdieši, bet no Liepājas, no Cesim. Oho. Kā būs, ja piemēram, atnāks divi, nu, divi CV, viens būs te patās, kurš jau Latvijā dzīvo un strādā, un viens būs no ārzemēm, jūs kam dosiet priekšroku? Nē, tik... Vilksiet mājās to no ārzemē vai... nu, jā, gan jau, ka valdība gribētu, ka mēs te darām. Mm. Protams, ka mēs izskatām mums nepieciešamo, un tad tā nav prioritāte, ka tu esi ārzemnieks, latviešu ārzemnieks, un tad mēs tevi paņemsim tikai tāpēc. Nē, nē. Mums ir svarīgi darbinieku zināšanas un vēlmes strādāt un tieši darīt to darbu, kas mums ir vajadzīgs. Tieši tā, tieši tā. O, jā, katrā ziņā ideja. Apsveicam, jums jāiet pie valdības, jāsaka, pasies, mēs velkam cilvēks mājās un mums dodiet, no, atbalstiet mums kaut kādā veidā šajā visā jautājumā. Aldi, es sveiku skatos tev tauriņu. Man viņš burtiski spīd acīs. Tas ir arī paši tavs taisīts? Jā, tas ir paši taisīts. Tā bija tāda ātrā ideja. Beigās ļoti veiksmīgi. Izskatās, ka tādā ziņā baigi labi. Es zinu, ka Rīgā džeka kaut kāds koks šlips, taisīja arī koka tauriņas. Tad... Šitais ir metāls. Šitais ir metāls. Tev uztaisīs vēl metāla šlips, bet tā būs tāda, kur pat iepļaukā toreiz kārtība. Traka varētu būt. Jā, nu šo arī tos tauriņus izdomājām vienā brīdī, kad brauca žurnāls pie mums, mm-hmm. uzfotografēt interjeru, parunāties un tad... Izdomājām, ka jāuzpicējās un domājām, ko tad tādu varētu un kaut ko pasmējāmies par tiem koku tauriņiem un tas viens teikums palika prātā un Aldi nelika mierā, ka viņš izspļāva domu, ka nā, jāuzskaļ tauriņš un tad tādu palikām domīgi un nākošajā dienā es atbraucu, viņam jau bija sagatavs. jau bija. Uz ātru roku uzkaltājies. Nemieras bija, nemieras bija. Un tad, nu jā, abi divi ņēmāmies un palīdzēja Aldim. Mm-hmm. Beigās ļoti smuks produkts. Trijos naktī uzpulējām. nu un pēc palaišanas sociālajās un žurnāliņā mēs esam diezgan daudz, arī kaut kādas 10 gabalus veikam pārdevuši. Nē, nevis uztaisījuši, pārdevuši kā produktu, jā. Un tādiem... sabiedrībā aktīviem cilvēkiem. Mm-hmm. Tad ir viens uz Krieviju aizgāja, tad pārēja Latvijā, bet ar tādiem reklāmas aģentūru vadītājiem vai orķestra diriģentiem. Nu, tāds. Jo katrā ziņā izskatās tiešām iespaidīgi un krīt acīs momentā. Viņi ir tādi, no pat tiem desmit, kas ir, viņi visi bija tādi vienādi uztaisīti, teica, uztaisīti viņi... tauriņi, vai tur bija džeki nāca, saka, man vajag tādu, to un nē, tādu. Nē, nu, viņi ir tāds, ka katrs ar savu raksturu, viņi nav pilnīgi vienādi. Un tā ideja ir, viņi izskatās vienādi, bet katram tas izliek un viņš, nu tāds riktīgs rokdarbs. Mm-hmm.
ir doma vēl kaut ko taisīt, ne bez tauriņiem. Es uzzinu, gredzeni, rokas prādzes, varbūt ausēnis kaut kāds. Ā, tas viss arī paši taisīts? Jā. Nu, ir daudz visādas domas. Arī ar ādiņām strādājam. Ir jostas, ir... Starp citu, jā, jostas arī ir. Principā jūs mierā nesēžat nevienu brīdi. Nē. Saka, kaut ko malsat, kaut ko darat, kaut ko čiņiet. Un interjerā, tad, kad Aldis pateica, ka šitās lampas ar viņš tā uz ātro sataisīja, es kaut kā bišķi negribēju ticēt, jo tas izstās vienkārši fantastiski. Un katrā ziņā galva jums strādā un viss iet uz priekšu. Esam kafēnīcā, sēžam forša atmosfērā ar kafēnīcas šefiem, brāļiem Aldi un Māri. Skanīt uzvārdu Lambergi. Lambergi, atceraties, Lambergi, nekādi Lambergi. Nosaukums Zeme kafē, tas pats metāla darbnīcai Zeme. No kurienes tas? Kāpēc tāda ideja? Varētu tur skanīgi liela vārda, tur wow. Zeme kad, nav skanīgi. Katrā ziņā var Lambergi pie brāļiem. Nu, baigi atgādināt citu rokrakstu. Droši vien. Ventspilē. Varbūt hūti jāliek kaut ko no metāla stēcī. Starp citu piedāvāju varam uztaisīt metāla hūti. Mierīgi. Tad kā pie Zemes nomāca? Tur Aldis atkal. Nu, kaut kāds tur kaut kāds arī, jā, tur doma lidojums kaut kāds vienkārši zeme. Nu, bija doma kaut ko izveidot ar lielvārdas jostas rakstiem, un tad kaut kā man savilkās ar to zeme. Mm. Iepatikās, nu, kaut kā tā ziņā kaut kā nonāca. Mākoņos neldot pie Zemes, jūs esat arī tur visādi var tulkot, tur kosmos, zeme. Mm-hmm. Kafēnīca tūl stacijai, viss tādas lietas cilvēki nāk, pērk kafiju, brauc Rīgu. Jā, tā pamata ideja mums arī bija, ka mēs Lielvārdē nav Narvesena vai Statuela, kur mēs esam pieraduši lielākā daļa Latvijas tautas ieskriet, paķert kafiju nu, un tad turpināt ceļu. Vienalga, vai tas ir uz mājām, vai uz darbu, vai atpūsties uz parku. Nu, un tad nolēmām, ka Lielvārdē vajag tādu lietu kā takeaway. Jo nebija baigi populāri. Nu, un tas bija viens no nosacījumiem. Ja mēs tirgojam labu kafiju, tad viņai ir jābūt paņemamai arī līdzi. Un tas nav nejaušība, ka, tāpēc, ka esam blakus stacijai, mēs dodam arī teikumi. Tā ir tā doma, ka cilvēki vilcienā var mierīgi baudīt savu kafiju, nesteidzoties, lai nav jāskien Rīgā pirmā vieta, kur Narvesenā paņemt kafiju un tad pa ielām, tur pa krustojumiem ņemties ar to kafiju, steigā dzert un vispār nekāda baudīšana. Mm-hmm. Jābaudi kafiju, lēnā garā, vilcienā, cepumiņu. Drupačas pa zemi, kāpēc nē, viss tā skaisti. Bet ir cilvēki, ir uzķēruši to domu, viņi nāk, prasa to teiko vai kafiju? Nāk, jā, patīk jau. Es personīgi arī, ja man būtu jāsteigājās ar bērnu, ar ratiem un jāiet uz parku. Es būtu stāvā sajūsmā šitādā skaistā dienā paņem ļoti garšīgu kafiju, gardu cempumu līdzi un jāsteigāties pa parku. Lielvārdieši saprot to mūsu vēstījumu un akceptē ņem kafiju, patīk garšo. Ir jau tādi pastāvīgi izvedoši, kas ienāk katru rītu, tu jau zini, jau vismaz vai kādu viņam vajadzīga tā kafija, ko viņam taisī. Jā, pilnīgi noteikti ir pastāvīgie. Nu, mums arī tagad tāda forša akcija, ka mēs sesto kafiju uzsaucam mūsu klientiem. Aha. Jums vēl kādreiz bija, mēs braucām šeit operators, kādreiz bija akcija, kad izspēlē akmešērs papīrīts ar tevīm, ar ko viņa vinnē, tad dabū atlaidus kafiju. Jā, tā arī bija tāda ideja vienu brīdi. Pavirmoja. Šobrīd ir cita akcija, bet es domāju, ka šī nav pēdējā akcija. Tas ir īstenībā interesanti. Tad, kad cilvēks jau nāk, viņš tev ir atkodis. Zini, ko tu meti pārsvar ārā. Kad arī dabū lētā kafiju. YouTube arī var pamācīties. Tur ir āķi daži. Aha. Redzējies? Tieši uz akmešķērs. Tad tu biji jau pats samācies, satrinējies uz kaut ko. Grezni. Blakus, tiksim tā, ja cilvēks nāk uz to vilcienu iet, nu, cits atbrauc ar mašīnu, viņi te, teiksim, atstāja vai kaut kur citur, mašīna pēc tam brauc uz Rīgu vai jūs to nezināt, nav informēts par to. Jūs zināt, kā ir tās stāvies, kur pieprasa atstāja mašīnu tālāk kā sabiedriskajā brauc, kur tev vajag, nu, piemēram, Ikšķelē, zin, tādas ir Ogrē, tagad tāda, nu, tāda stāvvieta ir. Jums Lielvārdē pie stacijas arī tāda? Ir, jā. Pāris lidēm tajā pusē. Jā, mums pat tālu. Jā, bet cilvēki, jāpiedāvā savu parku. Cilvēki, kas
brauc ar mašīnu līdz vilcienam un tad dodas tālāk. Ja viņi paķer kafiju, viņi mierīgi var piestāt pirms pārbrauc pāri sliedēm. Bet ir daudz cilvēku, kas brauc arī ar riteņiem. Mm-hmm. Mums tuvākajā nākotnē plānots arī atvērt velo darbnīcu, par kuru mēs jau stāstījām pagājušajā gadā, veroties vaļā no kafejnīcas. Yeah. Diemžēl pagājušajā sezonā neatvērāmies, bet vērsimies šo sezonu vaļā. Tieši riteņu darbnīca. Riteņu darbnīca, jā. Un blakus velo darbnīcai ir doma izveidot tādu park and ride stāvvietiņu. Kur cilvēki var ar riteņiem atbraukt no tālākas vietas līdz stacijai, noparkoties un mierīgi doties tālāk uz vilcienu. Ar kafiju. Ar mūsu ar kafiju. Garšīgo kafiju. Un cepu. Jā, jā. Jā, riteņu darbnīca, nu labi, tur, teiksim, riteņus remontēt, nu, domāju, kaut kādām priekšnešām jābūt. Tur, es esmu mēģinājis, man nav sanācis, es aizvedu uz citu darbnīcu, kas rubī. To lietu jūs tā kā ir jau, nu, ir vākt informāciju, kā tas viss notiek. Čiņīt ričukus. Jā, nu ir sanācis tā, ka es rubīju. Un vienkārši jau ilgāku laiku esmu braucis arī tādā sporta veidā kā downhill. Tas ir ekstrēmais sporta veids kalnu velospēdu ātrumu nobrauciens. Un principā pats sev esmu bijis visu laiku meistars. Remontējis velospēdu un braucis sacensībās. Esmu pārlasījis arī draugiem velospēdus. Ir sanācis pastrādāt Valmierā velo servisā un iegūt pieredzi no burvsports labākajiem meistariem. Tā kā tās zināšanas ir. Aldi, tev nav tāds nīķis, ka tu ievēj veikalā, piemēram, ierauj kaut kādu mantu. Saprot, kā uztaisīt varētu, bet gribas palīdzēt čekiem un pārtaisīt šito. Tu nopērci kaut kādu krēslu un uztaisi kaut ko labāku. Reizēm ir, jā. Kaut kādas bieži vien, kad ieraudi kaut kādu, nezinu, kaut, nu, piemērs, kaut kādu puķu podu vai kaut ko, tu uzreiz iedomājies, ka tur varētu uztaisīt kaut kādu tur, krēslu vai ko. Nu, kaut kādas tādas. Nu jā, bieži vien ir kaut kāda lampa, kuru var mazliet pārveidot vai... Jo pa lielam jau rūpnieciski ir, nu labi, ir lietas, kas taisītas rūpnieciski, bet tāpatās jau to jau kaut kāds cilvēks ir taisījis. Kurā gadījumā. Un tad jau priekškām pirkt. Pirms tam te pastāstīja tavs brālis, ka tu jau tāds kautrīgs zēns rošiem, bet tu esi kaut kādu balvu vinējis. Mums te zelta rokas. Tāpēc tev zelta tauriņš varbūt. Tāpēc man ir zelta tauriņš, jā, ar zelta rokām. Nu jā, 2012. Gads. Ievas mājas izsludināja konkursu zelta rokas. Iesniedzu darbu un... Dabūju titulu zelta rokas. Tā tik vienkārši tas viss bija? Tā sanāca, jā. Pirms tam brāls tās tik garāk to. Kaut kā sakrita, kad uz to brīdi pats priekš sevī. Viens no retajiem gadījiem. Tāpēc, ka meitas dzīma. Meitas dzīma, jā, dvīnītes. Un, taisīju kādu interesantu žurnāla galdiņu. Apaļām formām, tāds apaļš, tāds bišķīt kosmisks. Un, jā, iesūtīju bildes, Māris pamudināja. Viņš vien teica, ej, tev šitais labs, ej. Jā, šitais uzfotografējumi. Ne tieši, jā, kaut kā. Tās dienas saliku viņu nofiģējām, aizsūtīju. Pēc kaut kāda laika zvanīja, kad esot no kaut kādiem 600 darbiem, laikam, dabūjis titulu zelta rokas. Patīkam. Kas to pieši, kaut kāda žūrija speciāla? Žūrija, jā. Es pat nezinu, tur tik smalki. Pirmā kārta bija, ka žūrija atlasīja vairākus darbus, kurus viņi lika uz izvērtēšanu no katras, cilvēkiem. No katras nominācijas tā kā viens tika tālāk. Nu, to žūrija. Un, jā, un tad bija kaut kāda kopējā tāda tajā izstādē. Cilvēki balsoja par skatītāju titulu. Oho, dzējies. Pēc tam negāzi riņķī tevi ar vēlmēm, uztais man kaut ko, uztais man kaut ko. Draugi nāk, tam prasa, uztais man tur. Jā. Krampīti vans istabē. Starp citu, jā. Visādas nieciņas. Jo ļoti daudz ko var uztaisīt. Ne tikai no metāla, bet no visādām lietām. Kā ir? Es tev paprasīšu uztais man tur kaut ko, nu, piemēram, kaut ko primitīvu. Tev būs tā, nē, tas pārāk vienkārši. Vajag kaut kā sarežģīt to visu. Es jau to vienkāršo uztaisu ar glancīti. Tā kad...
tas profesionāls kritīvisms tā vienkārši nevar, vajag bišķi kaut kā. Man atkal laikam ir tas, kad es tā kā uz kvalitātes spiežu. Esam ciemos Zeme kafē pie brāļiem Lambergiem. Jauni uzņēmēji, īstenībā jauni atraktīvi un aktīvi uzņēmēji, kas paši savām rokām visu ir izveidojuši. Jūs esat bijuši tādā tā kā lielvārdi var tā kā pasākumā, kur jūs stāstījāt par sevi, kā par ko esat skolēniem stāstījuši, kā, nu, par uzņēmēju darbību, nu, kā to visu uzsākt. Kā vispār mūsdienās jaunieši, viņi, nu, pārsvarā jau visi baidās kaut kādu biznesu bīdīt. Nu jā, ir vairāki posmi, kuriem ir jāpārkāp pāri, manuprāt. Tas pirmais grūtākais ir tas slieksnis, kad uzsākt. Tieši tā. Ir baigā motivācija vajadzīga un tas atspēriens, baigais atbalsts. Gan draugi, gan ģimeni, gan finansiāls. No, tieši tā. Tā ir tā lielākā problēma. Kā jums pašiem ar to veicās? Nu, labi, saprot, iesākt, nu, grūti. Nebija baila no sākuma, kad, nu, ko mēs tur? Varbūt, ka nekas nemaz nesanāks un beigās tikai būsim bedrē un ziepes lielāk un vairāk nekā vajag. Zini kā, man jau liekas, tā ir viena no lielākajām problēmām, kad cilvēki domā, bāc, ot, jā, tur var nesanākt, tad es labāk nemēģinu. Nu kā, bāc, gribu teikt, ka sportisti, kas ir sasnieguši nenormālos rezultātus un tur olimpiskajās spēlēs vai kur, domā, viņi ar tādu atdevi strādā, ka viņi bāc, es gan jau, kad nevinnēšu, es nemēģināšu. Ir jābūt iekšā kaut kādam stimulam par to, ka es, nu, okay, var gadīties, kad nesanāks, bet ir plāns A, plāns B, plāns C. Es varu, es viens no tiem variantiem ir tāds, ka ir yes, viss kārtībā, viss notiek. Un tāpēc jācenšās izvairīties no tādiem, kad es nevaru, es nemāku tur. Ko nemāku? Nu, kā, nu, kādreiz jau vienmēr ir jāiemācās tas. Kādreiz vienmēr ir jāuzsāk. Vienmēr ir pirmā reize. Un tāpēc mēs kaut kā arī ilgāku laiku tikai par to runājām un domājām. Bet tad bija viens brīdis, kad sapratu, ka nu, bet kā? Nu, pats jau no sevis lietas nenotiek paši no sevis. Jāsāk bīdīt. Jāsāk darīt. Un skaidrs, ka bija baili, ka nesanāks. Skaidrs, ka bija baili, ka parādi un viss slikti. Bet, nu, ja mēs tā visu laiku domājam, tad mēs nesēdētu šodien. Tieši tā. Labi teici, vairāk posmi. Pirmais posms noteikti tas ir uzsākt to visu tas finanses pēc tam, kas ir tālāk. Kas jādara. Teiksim, ja mēs sakam jaunies, tagad viņš izdomā, ka viņš grib, es nezinu, šūt bikses tagad visiem taisīt. Ar ko viņam būtu jāsāk? Labi, jāatrod vieta, kur to visu darīt, jāsaprot, vai viņš var to visu darīt. Nu, kas jums bija? Kas bija tās grūtības, ar ko jāsaskarās ir faktiski visā šitā laika? Nu, mums paveicies, ka mums rokas no pareizās vietas auga. Un ar tādu iekārtošanu, un arī tā ideja jau bija skaidra, galvā jau vīzija bija par vietu, kādai viņai jābūt, kam tur jābūt iekšā. Tā ka ar to problēmu vispār nebija. Bija arī kaut kādas pamata zināšanas gan uzņēmēja darbībā, gan arī nu, pašā kafejnīcā, kā kas notiek, jo nu, daudz draugi un paziņas nodarbojas ar līdzīgām lietām. Nu, mūsu viena no lielākajām problēmām bija tieši finanses. Meklējām variantus, kur dabūt līdzfinansējumu, starta kapitālu. Bet mums paveicies bija arī tas, ka mēs bijām jau iekrājuši un diezgan liela daļa paši ieguldījām. Tāpēc mazāk bija jāizņemās no citiem. Nu, lūk, un labi, ka ir valsts atbalsta programmas un dalītas jūtas pret tām, bet esam izmantojuši šo iespēju un jā, tas palīdzēja mums pārvarēt to pirmo posmu, tā kā uzsākšanu. Nu, un atvērāmies. Un tad ir vēl divi priekšā. Kas ir tie divi? Tu jau zini, kas, nu, jā, faktiski jau zini, kas sagaidi, ja? Jā, nē, nu, manuprāt, ka tas ir šobrīd pats svarīgākais noturēties grūtībās, jo ir diezgan grūti. Sākums biznesiem vienmēr ir grūts, nu, protams. Bet ir noturēt to visu līdz brīdim, kad ir labāk un nepadoties šajā posmā tieši. Jā. Nu, un tad tas trešais posms ir nenolaist to visu, tāpēc, ka ir tik labi. Ja teikt, neieslīd kaut kādā pašapmierinātībā. Jā, es zinu, palaist pašplūsmā un tā.
Jā, visu laiku ir jāstrādā. Visu laiku ir jāatrod rokas pulss, ir jāsako līdzi un pašam jā, pats man liekas galvenais, ka pašam ir jābūt tajā visā iekšā. Nu, redz, lieliem biznesmeņiem jau patīk baigi uztais, un tad viņš pats braukā pa siltām zemēm apkārt, braukā slēpot un vēl kaut kur, un to biznesu zin, kā atstāja citu ziņā. Tas nav viennozīmīgi. Manuprāt, ka lieli uzņēmēji arī, viņi, okay, varbūt tās izskatās, ka viņš neko nedara, bet tic man, nu, veiksmīgi uzņēmumi, tie priekšnieki, viņi jau tur rokus puls, un īstenībā viņi jau visu kontrolē, lai gan neizskatās, ka viņi kaut ko darīt, bet es neticu. Viņi baigi veiksmīgi neko nedara. Viņi veiksmīgi neko nedara, bet viņi īstenībā dara, jā. Nesen bija ēnu diena, jums bija kaut kādi jaunieši pieteikušies, ka grib nākt un skatīties, kā jums te viss notiek, kā jūs darat, kā bīdat štēles. Mēs bijām uzrunāti, jā. Diemžēl dažādi apsvērumi dēļ man nācās šogad atteikties no šīs iespējas. Tāpat izsakotam. Jā. Bet noteikti mēs esam atvērti šim pasākumam uz jaunu sezonu, uz jaunu gadu. Šobrīd, diemžēl, nesanāca. Ja jaunietis kāds gribētu, nu viņš, teiksim, arī ir izdomājis, ka viņš kaut kādu biznesu grib uzsākt kaut ko tā, viņš var nākt konsultēties ar tevi, piemēram? Pilnīgi mierīgi. Jā, un arī ar Aldi. Un es gan nezinu, cik mums liela tā pieredze ir, salīdzinot ar kaut kādiem magnātiem, kas jau strādā. Varbūt tieši nevajag lielu pieredzi. Jā, varbūt. Magnāts varbūt pieejas no tam visam no cita skata punkta, un beigās nekas nesanāk. Bet es uzskatu, ka pieredze tomēr ir vērtība. Cilvēki, kas strādā ar savu biznesu jau 10 gadus, būs vērtīgāks konsultants nekā es, kurš tajā ir jauniņais. Bet, protams, es neatteikšu. Es pastāstīšu to, ko es zinu un ko es varu ieteikt. Jā, noteikti var. Skolas nav nākušas prasīt, teiksim, parunāt ar skolēniem, iedvesmot viņus kaut kādā veidā, nebaidīties darīt darbus, tādas lietas? Ir bijis, jā, skolas avīzīte uzrakstīja. Ā, redz kā. Bija Express intervija, un tad bijām uzaicināti uz skolu arī. Runāt ar 12. 9. Tieši jauniešiem, kas uz maiņas robežas, tad no 9. Vai uz 10. Vai uz profiņu, vai vispār kaut ko, nu, tur, vai no 12. Tad tālāk augstskola, tur pirmā līmeņa, otrā līmeņa, vai kaut kādas kursus iziet. Un tad tieši ar tiem jauniešiem runāt un pastāstīt, kā mums ir veicies, kādu ceļu mēs esam gājuši un ko mēs šobrīd nodarbojamies. Un tad sanāk, laikam, tāds kā iedvesmošanas stāsts. Tieši tā, tieši tā. Un, jā, diezgan veiksmīgi pagāja. Un daži labi arī pateicās, atsūtot privātu ziņu kaut kādu, kad bija ļoti patīkami klausīties. Un ir mazliet iedvesmojuši un tā kā padarījuši gaišāku to, ko viņi ir domājuši. Redz kā. Daudziem jau tas pirmais posms, ko es teicu, kad ir grūti uzsākt. Tas ir grūtākais. Ja redz, ka var, tad ir vieglāk. Cik jauki. Redzēju pirms tam arī internetā jums, tiksim, atgriežamies bišķiņ, Aldis palicis novārtās, sēž no mums klausās, baigi skaisti viss. Jūs esat taisījuši arī tieši no metāla tādas tā kā balviņas, tas bija arī trofejas. Jā, trofejas, tā kā bija arī tiem pašiem jauniešiem kaut kādiem bija taisīts. Tā kā no Ogres jauniešu dome. Dome, man liekas, jā, bija pasūtījums. Gada balvē. Gadu balti jau jauniešiem jā. Kaut kādiem, un tad vēl kaut ko. Tad faktiski jūs ārmeslingam. Ārmeslingam ir taisiet. Aha, tad būs man ārmesli ir pazīstam, būs jādiņiem prasīt, lai parādu. Obligāti. Kādas izskatījās. Tad faktiski, jā, principā, ja es tais sacensības varu nākt, teiksim, pie Aldu, pie tevīm, teikt, klausies, man tādu maču, tur tas vajag tādas balvas uztaisīt, nu, lai būtu stilīgas. Droši, jā. Ar kaut kādu savu pieeju to visu var dabūt gatavu. Super, skaisti. Prieks par jums, Begie Malači. Es tikai ar abām rokām par, ka šitām augt noteikti braukšu vēl šajien dzert kafijā. Es cepumus ar riteņiem, starp citu. Es nesen biju Meksikā, es baigi interesanto riteņu novietni redzēt, tieši riteņu stāvvietu. Vienkārši stābi divi, truba pa virsu, un tāda tā kā lopkotu vai tāda āķi milzīgi karājās. Un tie riteņi vienkārši aiz priekšējā rata pakārti, visi tur tā mierīgi. Un ļoti daudz riteņi bija sakārti un ļoti mazā vietā, katrā ziņā. Es nezinu, varbūt tas kaut kā vai kaut kādā veidā bojā viņus, bet izskatījās, nu, smieklīgi, katrā ziņā. Labi, paldies, Džek, lai jums veicās, lai daudz jaunas idejas, nu,
no metāla konstrukcijām, ko veidot, ko taisīt. Un brauciet ciemos, brauciet dzert kafiju, dzeriet garšīgu kafiju. Ne, nu, brauciet vilcienā dzerot kafiju, nevis stacijā ātri kaut ko paķerat. Nākat ciemos sēžat, baudat ļoti jauka vieta, ļoti ērts krāsas. Man negribas celties un iet projām, so varētu runāt ilgi un dikti. Bet, diemžēl, jābeidz. Atā.